iet tā jaunā cilvēka ceļu. Gars gribētu, lai mēs pārkāpam pāri bailēm un ejam to šī jaunā radījuma ceļu. Šī Jēzus sekotā, šī pielūdzē, šī Dieva dēla ceļu. Jo šeit, kas ir jautāts, ja tu esi Dieva dēls. Pirmais ir, ja tu esi, un tad viss tas pārējais. Ja tu neesi, tad tas jautājums tas tev neatiecās. Bet te teica, ja tu esi Dieva dēls, tad saki, lai šie akmeņi to par maizi. Ja tu esi Dieva dēls, nu, lai viss tā vienkārši notiek. Maizi pelnīt nevajag, neko nevajag, lai viss to. Momentā, sāc kļūst par radītāju uzreiz. Bet ko atbild Kristus? Un viņš atbildēja un sacīja, stāv rakstīts. Cilvēks nedzīvo no maizes vien, bet no ikata vārda, kas iziet no Dieva mutes. Es šoreiz negribu tik daudz pieskarties tā lietai, tā jēgai, ko viņš saka. Es gribu runāt par to, kad par Dieva dēla lietām un mūsu Dieva dēlu un meitu dzīves principiem ir rakstīts. Saprot? Tev nav jāizdomā par to, kādiem mums jābūt, ir rakstīts. Arī Kristum tas bija rakstīts, tāpēc viņš vēlnam atbildē, stāv rakstīts. Stāv rakstīts. Tad, ja es esmu Dieva dēls, tad es zinu, kas stāv rakstīts par mani. Saprot? Un visdažādākās situācijas vēlnams visu kaut ko citu var tevi jautāt. Nu, tad nākamais. Viņš atbildē, tas stāv rakstīts. Kad cilvēks dzīvo no ikata vārda, kāpēc man vajag akmeņus pārtaisīt par maizi? Ja vispār es dzīvoju no vārda. Tas, ka vēlams, gribēja uz tām materiālām vērtībām. Ja? Pat, ja tev nav maizes, es izdzīvošu, ja man ir Dieva vārds, saprot? Kur tā jēga ir apakšā, ja? Nedzenies pēc mantas un tas, kas uz pasaules, nedzenies. Viņas tev visas atnāks, ja tu nepalaidīsi vaļā grūtā dzīves brīdī Dieva vārdu. Un tu meklēsi atbildi šeit, to principu kādu. Un tālāk. Tad vēlns viņa noveda sev līdzi uz... Te jau vēlns sāk vēst jau līdzi. Te vēlns ne svētas gribas, bet te vēlns sāk vēst. Uz svēto pilsētu, iedomājies. Tā jocīga, svētais gars ieved tuksnesī pie vēlna, bet vēlns ir uz svēto pilsētu. Ja? Uzcēla viņa pašā Dieva nama jumta galā un saka, ha, ja tu esi Dieva dēls, tad nolaidies zemē, jo taču stāv rakstīts, vai ne? Viņš saviem eņģeļiem par tevi pavēlēs un tevi nesīs uz rokām, ka tu savu kāju pie akmenis nepiedauzi. Un tas ir rakstīts kur? Man šķiet, ka 91. psalmā tas ir arī tādu vārdu rakstīts. Ja? Tad viņš vēlas citai psalmu viņam. Nu, tad izdara kaut ko. Speciāli uzkāp augšā un izprovē Dievu. Dievs ir pateicis, kā viņu var izprovēt. Kā viņu var izprovēt? Ar desmitām tiesām un pienesumiem. Ja? Tā ir. Bet nav jākāp speciāli laukšā uz jumta, jālēst tajā. Nu, eņģeli, kur tu jūs esat? Ķersiet man vai nē? Nu, tu uzreiz nonāk, zini, kur Dieva troņa priekšā uzreiz var nonākt. Pataisno. Pēc pāris sekundēm tu runāsi jau ar eņģeliem pataisno. Viņi nemaz tev nenesīs. Tev nesīs cilvēku un uz kapsētu. Saprot, kā iznāk tad. Kāpēc? Tāpēc, kad tur viņu neved, tur vēlns to visu piedāvā. Tev jāzina, ko vēlns piedāvā, ko Dievs ir piedāvāt. Dieva dēli to sāk atšķirtu meitas. Un tad Jēzus tam sacīja, atkal stāv rakstīts, Dievu savu kungu tev nebūs kārdināt. Tad, nu, muļķīgi kaut ko likt darīt Dievam, viņa eņģeļiem. Tu nevari likt darīt viņa Dievu un eņģeļiem. Tev, ja viņš ir tavs Dievs, tad tu viņam paklausīsi. Tu nevarēsi kāpt augšu un teikt, Dievs tagad dar tu šitā. Ja tev viņš liks kāpt augšā, tad tu kāps augšā. Bet ja tev neliek kāpt augšā, tu nekāps augšā. Atkal vēlns to ved sev līdzi uz augsto kalnu un rāda viņam visas pasaules valstis viņa godību. Un viņam saka, to visu es tev gribu dot, ja tu zemē mesdamies mani pielūksi. Tad Jēzus viņam saka, atkāpies sātani, jo stāv rakstīts, tev būs Dievu savu kungu pielūkt un viņam vien kalpot. Tad vēlns viņu atstāja un redzi, eņģeļi pie viņa piestājās un viņam kalpoja. Tad, kad viņš palika kā Dieva dēls, tai statusā, mums nāk pārbaudējumi un svētais gars to pieļauj.
Jo mums ir iespēja aiziet no šī statusa. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam radīti Dieva tēla līdzībā. Un tas nozīmē, ka mums ir brīva griba. Un ja mums ir brīva griba, mums ir izvēle. Izvēle ir uz viena pusi un uz otru pusi. Ir uz tumsa un gaisma. Ir skaļums, ir klusums. Ja? Ir salts un ir skāps. Ja? Nu, tā visa pasaulē ap kaut kādām pretējām lietām mums jāmāk izvēlēties. Un svētais gars mums ir dos, lai mums palīdzēt. Vārds mums ir dos. Pat ja tu svēto garu nedzied, pirmkārt vārds ir teikts. Jēzus saka, vārdā ir rakstīts viss. Vārdā. Bet mums ir pirmām kārtām, es esmu Dieva dēls vai Dieva meita vai nē. Un ja es esmu, tad man jāsāk meklēt tie principi šeit. A, kas es esmu? A, kas es esmu? Jo tev šos pašus jautājumus, šīs pašas lietas, ikdienas dzīvē, viss parastākās lietās, tev visu laiku būs divi jāicina, viens un otrs. Viss tas pēdējais, lielākais, kas mums tāds īpašs ir tāda īpaša lieta, ar ko nobeidzās visi šī izaicinājuma, šī brīvība, ir tā, ka mēs visi pēc tam būsim mūžībā. Un tā mūžība sastāv no divām adresēm. Neviens nebūs tā, ka viņš nebūs mūžībā. Visi būsim, neviens nepārstāsti, bet būs divas adreses. Ja? Ir pa kreisi un ir pa labi. Atkal izvēle. Bet to izvēle mēs izdarām šeit uz šīs zemes. Jo Dievs ir darījis visu, lai mēs aizietu tikai pa labai rokai, tikai Kristum pakaļ. Un tāpēc mēs pirmām kārtām, jā, mēs esam pielūdzē, bet mēs esam Dieva dēli un Dieva meitas, un ja mēs esam Dieva dēli un Dieva meitas, tad mūsu pirmais brālis no visiem šai ģimenē ir, kas ir pirmais brālis mums? Jēzus ir pirmais brālis. Un ja mēs viņam, viņš zina ceļu atpakaļ uz debesīm, un viņš bija atsūtīts, un viņš mums atstāja svēto garu, lai viņam ejot pakaļ, mēs aizietu uz debesīm. Jo citādāk, mēs varam pa savu dzīvi iet visu kaut kur, mēs varam redz, kur to varu paņemt tai kalnā, mēs varam to pēc tās maizes dzīties, mēs varam vēl pēc kaut kā dzīties, un mēs tā smuki aiziesim uz otru adresi. Jo mums viss būs ļoti svarīgs, kas ir šeit. Kristus saka, neņemies gar to, kas šinī pasaulē tiek ļoti vienkārši priecājies un slavē Dievu par to, kā tu dzīvo un kur tu esi un kas tev ir apkārt, priecājies par to, slavē mani, bet ej pakaļ Kristum un nepazaudē šo ceļu, jo šo ceļu var pazaudēt. Un tieši tāpēc Dievs ir radījis draudzes šo Kristus miesu, kas sastāv no daudziem Kristus sekotājiem. Saprot? Un tie sekotāji kopumā veido viņa līgavu. Kas ir līgava? Viņa sagaidīs savu. Viņa klausīsies tikai līgavaiņa balsi. Viņa neies līgava, neies jebkuram vīrietim pakaļ. Viņa ies savējam pakaļ. Viņa gaida savējo. Viņa pēta un skatās, a, kas viņam patīk. A, skaties Bībelē, kas patīk tavam Dievam. Paskaties, šeit rakstīts, stāv rakstīts. Jēzus kā Dieva dēls, viņš gribēja arī patikt savam tēvam. Un tagad mums ir uzdevums kā Kristus līga vai kā draudzē patikt Kristum arī. Darīt kā viņš, jo mēs to redzēsim, kas tālāk ir teikts. Tātad. Mēs vēl esam pabeigtu ar šo te pēdējo rakstvietu, kad viņš teica, tad mēs varam vēlreiz atcerēties no šīs rakstvietas, atcerēties šo rakstvietu, izlasīt, atkāpies sātan, jo stāv rakstīts. Tev būs savu dievu un savu kungu pielūgt. Mēs zinām, ka pielūgsme, tās ir daudzas lietas. Antons labi runāja šeit arī. Par to, ka roku pacelšana ir pieskaršanās Dievam, ziedošanās ir mutes upuris, tad lūkšanas, slavēšana, dziesmas, dejas, ko tu velti Dievam, laiks, ko tu velti Dievam, tā ir visa šī mīlestība Dievam, tā ir tā pielūgsme, ziedojumi, desnās tiesas, tas viss ir pielūgsme. Un te ir tālāk, un viņam vienam kalpot. Nevajag liekt savu muguru citam, tik ļoti. Ir kur tev maize jānopelna, tāpēc, ka kas strādā, tam būs ēst, bet principā tev tomēr jāatstāj laiks Dievam. Tev ir jācīnās ar velnu, jo viņš tev liks muguru liekt un redzēt tikai zemi.
lai tu neredzētu debesis, lai tu neskatītos, lai tu nesapņotu. Kas tad tās par mājvietām? Iedot šodien labi pieminēja slavēšanas laikā, kad viņš mūs sagatavo mājvietas. Bet tu kādreiz padomā par to, ka tev gatavo mājvietas. Un ka tu ej cauri šai zemē tikai tāpēc, lai būtu šī izvēle. Jo vēlns pagaidām visus, kas šeit piedzimst, visi iet uz Elli. Visi iet uz Elli. Tāpēc, ka tāds likums ir noticies. Viss tā ir piepildījies. Mums ir izvēle šīs dzīves laikā sastapties ar Kristus sekotājiem un arī sekot Kristum, iemācīties sekot Kristum un nonākt kur? Debesīs. Tur, kur Dievs valda. Tur, kur viņš mūs gaida, kur sāpju nav, kur asaru nav, kur ir pilnīgi cita lieta. Un tā būs lielākā dzīve. Šeit ir tikai izvēles laiks, saproti? Šīs tādas treniņa nometnes, saproti? Šie gadi uz šīs zemes ir treniņa nometne. Bet es vienu dienu, izejot ārā, tādā šajā skaistajā pavasara, vasara laikā, es domāju, skatējos apkārt un es domāju, bet ja šeit ir tik skaisti, kungs, ja te tik skaisti smaržo, man tas viss patīk. Man patīk, kā jūra šalts, man patīk, kā putni dzied. Ja šis viss ir radīts tik skaisti, iedomājies, kā tad būs tur? Saproti? Viņš rada tikai labu un tikai skaistu. Viņš mūs vēl vairāk gribēs iepriecināt. Bet viņš grib, lai mēs uz šīs zemes izdarām kaut kādas īpašas lietas. Kāpēc viņš tā vienkārši? Nav tā, ka viņš vienkārši grib. Bet lai uzvarētu šo te viņa likumu, Ādams pārkāp un kaut kas notika tajā likumā. Un tagad strādā visu uz otru pusi, lai to visu pagrieztu otrādi. Mums kopīgi, kā vienotai komandai, Dievs, Jēzus un mēs, mums visiem kopā ir jādarbojas. Kopā. Tas nav, ka mēs grēk nožās lūkšana, diemžēl tā nav, dzīve ir gara, izvēļu ir daudz katru dienu, katru mirkli, un mums ir iespēja pazaudēt. Kāpēc? Tāpēc, ka velns neguļ. Un šos jautājumus, ja viņš nāca Jēzim klāt, tad viņš tev nenāk klāt, tad viņš katru brīdi nāk tev klāt. Tev visu laiku ir domas pa galvu, pat tagad tu sēdi šeit, un tev visādas domas iet pa galvu. Labākais būtu, ka tad, kad tu atnāc uz šiem, kad tu centies tās domas, vismaz slavēšanas laikā tikt vaļā, aizest projām, cīnies ar viņām. Un cīnies un tā, lai tu var iet šajā slavēšanā, lai tu domātu par tiem vārdiem, lai tavs prāts, iztēle, visas emocijas, visas pakļautos šai slavai. Tad tu būs patiesi slavējis viņa arī. Nu tā, no visas sirds tu būs slavējis, ja? Jo savu tagad tavā sirdī viss, kas ir iekšā. Un tad vēlāk tev būs vieglāk vārdu uzņemt, jo tu savu sirdi būsi sagatavojis. Bet tāpēc, ka cilvēkam ir tāda nu, tendence, kad mēs paralēli domājam daudzas lietas, un tad mēs īsti nekur neesam. Mēs esam paviegli cilvēki, bezmērķīgi cilvēki, tāpēc, ka mēs nevaram koncentrēt uz vienu lietu. Tātad, es gribu izlasīt Mateju 5. Nodaļu, kas mēs esam vēl. Tātad, Dievs mūs ved atpakaļ caur Jēzu Kristu ar svēto garu. Pa šo zemi. Un te interesanti, ka Kristus runā par tiem cilvēkiem, viņš runā ar saviem mācekļiem. Tad, kad viņš ļauža, pirmais pants, kad viņš ļauža pulku redzēja, viņš uzkāpa kalnā un nosēdās, un viņa mācekļi sapulcējās pie viņa. Tad mācekļi pulcēs ap Kristu. Varbūt liels kaut kādi notikumi pasaulē, viskas, bet viņa sekotāji, viņi pulcējās ap Kristu. Ja pulcēs ap Kristu, tas nozīmē, ka ja mēs zinām, ka Kristus miesē draudzi, tad cilvēkiem, kas viņa sekotāji, loģika ir ļoti vienkārša, tev vajadzētu pulcēties šeit. Ja tu gribi viņam sekot, tā ir mūsu izvēle. Mēs varam arī nesekot. Savu muti atdarījis, viņš to mācīja sacīdams. Un tagad, ko viņš saka? Mēs zinām to, vai nekad, ja cilvēks ir... Par aicinātajiem, vēl atkāpšos pirms šitiem, atkāpšos. Mēs zinām, ka mēs esam aicināti, tad kļūt par Dieva dēliem. Te bija rakstvieta, man liekas, arī. Pazādi vien rakstvieta. Aicināti kļūt par Dieva dēliem, meitām mēs esam. Romiešiem 8, 29, paskatāmies.
Mēs esam īpaši, ko es gribu šodien pateikt. Mēs esam īpaši cilvēki, saproti? Mēs esam īpaši. Un te ir teikts. Jo tos, kurus viņš no sākuma nozīmējis, ja tur par Dievu, tos viņš nolēmis darīt līdzīgi uz sava dēla tēlam. Kāpēc tēvs mūs ir aicinājis? Kāpēc viņš šos pielūdzēs ir aicinājis? Kāpēc, kas mums ir jādara? Un te ir atbilde. Kāpēc? Jo kurus viņš sākumā nozīmējis, tos viņš nolēmis darīt līdzīgi uz sava dēla tēlam, lai viņš būtu pirmdzimtais daudzu brāļu starpā. Bet kurus viņš iepriekš nolēmis atpestīt, tos viņš ir arī aicinājis. Mēs esam aicinātie. Un kurus viņš ir aicinājis, tos viņš arī taisnojis. Bet kurus viņš taisnojis, tos viņš arī pagodinājis. Jo ja tu ļausi Dievam sevi kā trauku izmantot, viņš pagodināsies tevi. Viņš pagodināsies mūsu dzīvēs. Ja mēs sekosim Kristum, tad mums Dievs pagodināsies caur mums. Tad mēs esam aicināti. Ir teikts daudz aicināto, maz izredzēto. Redz, izredzētība notiek tikai tad brīdī, kad tu piekrīti. Mēs to esam daudz runājuši, ja? Aicināt var, bet ja cilvēks nepiekrīt, viņš nekļūst par to aicināto, viņš neiet pakaļ. Viņš saka, ai, man nevajag. Man tur vēl lauki jākop, man tur vēl kaut kas jādara. Mēs zinām, kad aicināju uz dzīrēm, vai ne? Un tas piemēra, ko Jēzus stāstīja. Šis kungs aicināja uz dzīrēm cilvēkus, visāds augstas kungs, visi teica, man vēl tas jādara, man tur jāiet, man tur es tagad neiešu uz tām dzīrēm. Viņš nesāk iet pakaļ Kristu, nesāk. Un beigās, saimnieks saka, ņemiet visus, kas kaut kur citur pa žogbalēm, velciet iekšā tos visus. Ja? Tad mēs varam pateikt arī, ne, man cits ir darāms, man citas lietas ir. Tāpēc šī izvēle notiek ik dienas, ik mirkli notiek. Un te ir teikts, interesanti, mēs zinām, ka mēs vienmēr sakam, ticīgiem viss iespējams, taisnajam viss iespējams. Tas ir no šīs rakstītas, bet paskatieties, kas tur rakstīts, kāpēc. Tas ir rakstīts 28. Pantā. Un mēs zinām, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu, tāpēc, ka tie pēc viņa mūžīgā nodoma aicināti. Aicinātajiem, tie, kuri piekrituši iet Kristum pakaļ, un tie, kuri iet Kristum pakaļ, tie visas lietas nāk par labu. Kāpēc? Viņš iet, viņš krīt, viņš ceļās augšā, viņš atkal meklē Dieva ceļu, un Dievs visus mīnusus, kā mums tagad nu patās bija visā Latvijā bija šie te reklāma, ja? No mīnusa uz plusu. Cilvēks iet, krīt un gāžās, viņš meklē Dieva ceļu, viņš kaut ko nepareizi izdara, bet viņš tagad Dievs piedod, es saprotu, ā, jā, tā bija Sātana balss, un viņš man es tagad uzkāp tajā baznīcas spicē un tagad lecu lejā, nu man tagad kaut kas noticies, es tagad tev lūdzu piedošanu, paldies, tev, kungs, ka žēlstības lēks, es gribu atkal iet pakaļ Kristum, ja? Un tu sāc atkal meklēt to kopīgo ceļu, tu meklē, tu gribi viņam izpatīt, tu gribi būt par šo sekotāju, tu saproti, ka Dievs Tēvs tevī meklē sava dēla līdzību, kā mēs lasījām. Viņš mūsos meklē sava dēla tēlu. Mūsos ir jāparādās viņa tēlam, un tad, ja mēs iesim tur augšā kopā, tad mēs būsim kā Kristus. Ja? Mēs esam aicināti, mēs esam īpaši cilvēki, katrs viens, lai ko pa tevi runā kāds, lai vienkārši tu esi aicināts, tu esi spējīgs pārtapt par Kristus, par šo Kristus līdzībā, tu esi gatavs pārtapt, tu vari. Kāpēc? Jo pirms tam, ja tu palasīsi uz augšu, tur ir teiks, ka šī balva, pirmā debesu balva, šis gars mums ir dots, un gars palīdzēs. Iet par šīs grāmatas likumiem, par pasaules likumiem, par kaut kādām situācijām, svētais gars palīdzēs mums iet. Tikai svētajam garam atkal, lai viņu dzirdētu un gribētu dzirdēt, un lai mēs varētu sekot tam visam, lai mēs sadzirdētu šo balsi, ko Kristus mums ir atstājis. Viņš atstājis balsi, spēku, mierinātāju, palīgu, ja, kas visu šos mīrus pa plusiem dara, bet tur ir viena lieta vēl. Tur ir viena lieta vēl tomēr. Viena lieta, kad mums ir jāgrib mainīties. Ja? Romiešiem 11. Nodaļā, te pat tās. Romiešiem 11.29. Jautājums ir tāds, nu viņš paaicināja, un tagad es pakritu, un varbūt viņš man negrib, ka es ceļos augšā. Viņš grib man vēl kāju uzlikt virsū, Dievs savu lielo čepu uzliks virsū,
Un lai nepieceļos, ko? Ha? Dievs tāds varētu būt? Nu, it kā nē, bet tas tā rakstīts kaut kas. Ja vēl dos šaubas. Te ir rakstīts. Tāpēc kristiešus, kuri nelasa Bībeli, kuriem neinteresē Bībeli, viņi ļoti bieži krītu. Tad viņi saka, a, kur Dievs ir? Tad Dievs ir tur, kur viņš ir. Tu neesi pareizā vietā, jo tu vispār nezini, kur tev jāiet, un tu vispār nedzird viņu. Tu nemaz negrib dzirdēt. Tev ir, tu gribi kā mazais bēbīts. Dievs, tēti, izdara šito, izdara šito. Es gribu braukt ar mašīnu. Man ir 5 gadi, jau es gribu braukt ar mašīnu, dod man savu mašīnu. Ko dar tēts? Jā, dēliņ, es tev došu šī atslēdziņas. Nē, tā mēs nedaram. Būs īstais laiks, tu darīsi to. Bet kas šeit ir rakstīts par aicinātēm? 29. pants, 11:22-29. Jo neatceļamas, neatceļamas ir Dieva žēlastības dāvanas un viņa aicinājums. Neatceļamas, saproti? Ja viņš tev ir aicinājis, un pat ja tu esi krits, un pat ja tu esi aizgājis projām, nezinu, kur tu būtu aizgājis projām, viņš ir neatceļams. Šis aicinājums, Dievs gaida, kad tu atbildēsi. Viņš ir tev iezīmējis. Viņam tu esi vajadzīgs. Tas, ka tu klūpi un krīti, un tu negribi to, un tu... Zini, cik Dievam sāp, ka viņa dēls iet uz zelli? Kad tu redzi, ka tavs bērns iet uz mašīnas apakšu, un tu stāv blakām. Tas ir šausmas. Ja? Neatceļams. Neatceļams tas ir. Par to jādomā. Nu, tagad mēs atgriežamies atpakaļ tajā Mateja evaņģēlija 5. Nodaļā. Tur Jēzus daudz runā. Un te viņš tiešiem mācīkam, ko viņš runā? Ja mēs esam sekotāji, mēs esam aicinātie, mēs esam Dieva dēli un Dieva meitas, mums tad tikko mūs atzīst par Dieva dēlu un Dieva meitu, mums jāsāk pārtapt viņa tēla līdzībā. Jo mūsu visa dzīve tam tiek veltīta. Tad, kad mēs būsim debesīs, tad mēs jau tā būsim pieraduši iet pakaļ Kristum, ka mēs vienkārši pat nejutīsim, kad pēdējo elpu izpūtīsim, tad mēs kā šļi, tak ir pa šļi. Saprot, ja? Tāpēc šajā dzīvē mēs mācāmies iet pakaļ. Te mēs klūpam un krītam, bet tur vairs mums nebūs jāklūp un jākrīt. Tad, un te ir te viņš runā daudz par šiem svētīgiem. Kas ir tie svētīgie? Kas ir svētīgi? Svētīts ir tas burtisks tūkojums, kas ir atdalīts priekš Dieva. To tu atceries uz visiem laikiem. Kad tu saki otram, esi svētīts, nozīmē, ka tu saki, esi atdalīts priekš Dieva. Saprot? Tu viņam nesoli ne naudu, ne māju. Saprot, ja? Tu viņam saki, esi atdalīts priekš Dieva, tāpēc, ka Dievs dod visas tikai labās lietas, viņš ir tikai labs, saprot, ja? Tāpēc tas ir labs kaut kas. Tāpēc, ka tad, kad tu esi kopā ar Dievu, tas ir labi. Visi to saprot. Tāpēc mēs sakam, esi svētīts. Bet būtisks tūkojums ir tāds. Kas te ir teikt? Svētīgi garā nabagi, jo tiem pieder debesu valstība. Kas ir nabagi? Kam pietrūkst kaut kas, ja? Garā viņiem kaut kas pietrūkst, jo viņi, mēs neesam pilnīgi garā. Pat ja mums ir visas šīs zemes mantas, var būt garā nabags. Bet tas, kas atzīst to, jā, man pietrūkst garīgās vērtības, man nav, es nesaprotu visu, man vajag, es gribu iepazīties ar Dievu, ar svēto garu, man vajag. Tādiem pieder debes valstī, kas dzenas pēc tā, ja? Svētīgi tie, kam bēdas, jo tie tiks iepriecināti. Tad, ko mēs varam teikt? Iedomājies, svētīgi tie, tad atdalīti priekš Dieva ir tie, ja? Kuriem ir bēdas. Tas nozīmē, ka nebūs vienmēr tiem atdalītajiem tikai prieki, vai ne? Bet te ir teikts, viņiem ir bēdas, jo visai pasaulē ir bēdas. Kāpēc? Tāpēc, ka velns visu laiku zog, laupa, nogalina un visu laiku ir bēdas. Šīs pasaules kungs to dara. Kā var šajā pasaulē dzīvot citādāk? Tie, kas seko Kristum, tie, kas ir Dieva dēli un Dieva meitas, viņš nevar viņam izdarīt. Tā, kā viņš gribētu pavisam tā, ja? Ja mēs nedodam sevi apmuļķot, ja mēs nedodam sevi ievest nepareizā vietā, viņš nevar mums neko izdarīt. Bet mums ir, brieži, mums varētu būt kaut kāds bēdas, kaut kas ir, bet mums te pašā laikā, bēdu laikā, es varu teikt, es esmu atdalīts, es esmu svētīts, un mani tas kungs iepriecinās, saprot? Svētīgi lēnprātīgie, jo tie iemantos zemi. Cits saka, tu vispār tāds... Nekāds. Ja? Tas tā kā toreiz Oskaram, ka es teicu, ka, nu, ka mēs runājam, ka nevajag tur, ka tur viņam tur apzaga tās mašīnas, ne, kravas tā kaut kā tur vajag, ja? Ka mēs runājam, kā tad darīt? Mēs runājamies ar Oskaru toreiz. Kā darīt uzņēmējiem, kuru apzoga? Vai lēnprātībā, nu, pēc Bībeles pantiem,
Nedarīt kā pasaulē, neiet savu tiesu iztiesāt, ja? Paļauties uz to, un kad Dievs pats atdod Dievam šo cilvēku, lai Dievs viņu tiesā. Un teik, Dievs, es eju tālāk. Es nesmērēšu savas rokas, lēnprātībā. Te ir teicis, ka tie, kas ir lēnprātīgi, tie iemantos zemi. Ne tikai mežus, Oskar, zemi arī. Ja? Svētīgi izsaukušie un izslāpušie pēc taisnības. Tie, kas redz, ka nav taisnīgi, netaisnīgi kaut kas notiek. Tu esi izslāps pēc šīs taisnības. Ja? Jo tie tiks paēdināti. Ko? Taisnība atnāks. Ja? Svētīgi žēlsirdīgi. Tad Dievam atdalītie. Tie ir žēlsirdīgi. Ja viņi ir žēlsirdīgi, tad tie dabūs žēlastību arī paši. Svētīgi ir šķīstie, jo tie Dieva redzēs. Jā, Dieva atdalītie. Viņiem sirds šķīstās, un viņi redzēs Dievu. Ja sirds šķīstīsies, viņi redzēs Dievu. Ja sirds nešķīstīsies, neredzēs Dievu. Jo Dievu nevar apmānīt. Svētīgi miera nesēji, jo tie tiks saukti par Dieva bērniem. Dieva atdalītie ir miera nesēji. Dieva atdalītie, un viņiem pieder debesu valstība. Svētīgi jūs esat, ja jūs lamā un vajā un ar meliem par jums runā visu ļaunu manis dēļ. Esiet priecīgi un līksmi, ja jūsu alga ir liela debesīs, jo tā tie vajājuši praviešus, kas pirms jums bija. Tu esi tā kā praviets, tu esi viņa dēls, tu esi viņa meita. Tevi vajā, tevi apmelo, visādas lietas notiek pasaulē. Un bieži vien visvairāk par tevi runā, tāpēc, ka tu esi kristietis. Tāpēc, ka tu esi šis sekotājs. Un, ja tu trakāks sekotājs ir, jo tev sauc par fanātu, sektantu, la, un visādi. Un tev bieži vien ir kaut kādas spiedieni, kaut kādas lietas, ja? Bet Dievs saka, priecājies. Tas viss galvenais šajā situācijā smagajā, nepazaudē manu ceļu. Tikai nepazaudē manu ceļu. Es esmu Dieva dēls, es esmu Dieva meita, es pārtopu viņa līdzībā, Tēvs man palīdz pārtapt, es esmu atdalījis sev priekš Dieva, un te ļoti, ļoti uzmanīgi. Ja tu gribaties savas par svētīt, tad tu būtu svētīts, tev ir jādala ļoti apzināti sevi priekš Dieva. Jādala. Ja? Kas mēs esam? Mēs esam Dieva darbs, ja? Arī tajā pašā laikā. Dievāds saka, es esmu Dieva darbs, radīts Jēzu Kristu, labiem darbiem, ko Dievs iepriekš ir sagatavojis, lai es tajos dzīvotu. Darbiem. Es esmu darbs un radīts darbiem. Hm? Ja? Tu esi padomājis, kad esi par tiem vārdiem, kas tur iekšā. Tā. Es gatavoties šim vārdam, es... Dzirdēju, es faktiski šis daļai ir vārds no tā, ko es sludināju Talsos. Un es tajā dienā, kad es sludināju, kad es lasīju Bībeli un gatavojos, man viss skatījās kaut kādu filmu. Man liekas, par kaut kādiem pastniekiem kaut kas tur bija. Tur vienkārši zini, kā tur kaut ko dari, un tur ausis kaut ko dzirdi, vai ne? Un es, man likās, ka pats Dievs man caur to televizoru kaut ko dod tam tēmai, ja? Jo man arī sunē par šo ceļojumu dzīves. Es, nu, tas pats aptuveni, ja? Ka mēs ceļam atpakaļ pie viņa. Un iedomājies, kas tur bija teikts. Viņš zina, ka ceļotājs, viņš zina, ka ceļam galā būs kaut kā, nu, tu būs laimīgs, tajā galā tu kaut kur aizbrauks. Nu, mums Ilva daudz ir ceļojusi, ja tur, ja? Tu domā, kad brauc pie savas draudzes, tu to Malaizijai pat brauc, ja? Nu, taču domā, kā tur būs, un tu atbrauc, tur visādas lietas, kaut, ja? Tu jūties, tur tā paciemojies, ja? Bet tev tomēr gribējies mājās arī braukt, vai ne? Visu laiku, kamēr tu biji projām, Ilva, vai ne? Tev vilk uz mājām pareizi. Un tad es dzirdēju tāds skaistus, jaukus vārdus šeit, ja? Šajā filmā viens no tiem aktieriem saka, katram ceļotājam vajag vietu, kur atgriezties. Katram ceļotājam vajag vietu, kur atgriezties. Ja viņš ir ceļotājs, mēs ejam par šo dzīvi, mēs ceļojam. Dievs mums ir palaicis, viņš, Ādams mums ieved šajā ceļojumā uz zemi, viņš atved Ādams, ja? Mums vajag atgriezties arī, ja? Un kā mēs varam atgriezties? Tikai sekojot Jēzum Kristu. Tikai tādā veidā, ja? Un tad šī sekošana, tas nav tā, ka tā pilnīgi, nu, kaut kā, nu, tā vēd man, dzen mani, stum mani, dar kaut ko. Nē, mums iet apzināti pakaļ, ja?
Tāpēc Tēvs mūs sauc atgriezies. Viņš mums ir aicinājis atgriezties. Mēs esam aicināti atgriezties. Kā? Caur Kristu tikai, ja? Tikai caur Kristu. Vēl tur bija interesants vārds tāds. Viena meitene saka, viņa ar puisīti sarunājās, un viņa saka tam puisim, nu viņa spriež par tā kā maziņu, tikai spriež par nākotni. Cilvēks var kļūt par ko vien grib, ja piepūlas. Cilvēks var kļūt par ko vien grib, ja piepūlas. Tā ir? Ja viņš ļoti dzenās pēc kaut kā, viņš var kļūt par ko viņš grib. Bet zināt, ko atbildē šis zēns? Zēns atbildēja. Zina, viņš tā kā labāk ir kļūt par to, kas esi, un būt laimīgs par to, kam esi radīts, par to, vai, ja tu kļūsi. Ja tu kļūsi, labāk ir kļūt par to, kas esi, nu, kam tu esi radīts, un būt laimīgs. Esi, kas tu esi, un esi laimīgs. Tev jāspēc, kas tu esi. Ja? Un interesanti, tur laikam bija tā, ka tajā, tas viens no tiem varoņiem šajā filmā, viņš laikam bija domās, ka viņš tā kā kristietis arī ir. Ja? Un viņš pēkšņi šajā vietā, viņš piebilst tā, šis tēls, viens no šīs filmas. Zemes sāls ir tas, kurš kļuvis par to, kam radīts. Es nekad Bībelē vispār šis tāds definējums nav. Bet es, man šis interesēja, es palasīju apkārtēm rakstīt, tā ir interesanti, jā. Varētu tā teikt, varbūt. Šis nav Bībeles definējums, tas bija filmā. Bet man tas lika aizdomāties. Esi, kas tu esi. Tu var paceļot, bet tu esi Dieva dēls. Mēs atgriežamies atpakaļ. Mums jākļūst atkal Dieva dēla tēla. Kas es esmu? Kas es esmu? Un ja mēs tagad, ja mēs sakam, tu var teikt, es esmu Jēzu Kristu. Te visi, man liekas, mums visi esam Jēzu Kristu, ja? Tas ir labi, ka mēs esam visi Jēzu Kristu, jo labi, ka mēs esam kristieši, mums viena vaina būs. Mēs turpinās, tā mums būs viena vaina tuliņās. Ja mēs nepiepildām to, ko Kristus kā Dieva dēls pats darīja, un viņš grib, lai mēs to darām. Mēs vienkārši grib, bet lai kļūtu Dieva tēlam, Dieva dēla tēlam līdzīgi, mums ir jādara to, ko dara Dieva dēli, saprot? Mums jābūt ir tas, kas mēs esam, un ja mēs esam Dieva dēli un meitas, tad mums ir jādara to, ko viņš dara. Un te es gribētu palūkt, varbūt Kate man var, kas man uzlikt to uz ekrāna, ja? Vienu lietu. Kolosiešiem, tikko, ka mēs atvērsim, Kolosiešiem divi ir rakstīts labas lietas. Tur ir rakstīts. Tad. Mēs esam aicināti, ja? Mēs esam pieņēmuši Jēzus Kristu par savu kungu, ja? Tā ir? Esam? Man kāds atbildēs? Esam. Visi Dieva bērni saka amen. Tagad, kur ir Kolosiešiem? Mīļā stundiņa. Efesieši. Timotejs. Te man pazuda korintiešiem. Te kaut kur augšā. Kamēr es laikam ātrāk tā esam momentā nevar atrast. Kolosiešiem 2:6. 2:6. Tad nu Kristu Jēzu pieņēmuši. Es esmu pieņēmuši Jēzu Kristu. Kurš pieņēma Jēzu Kristu? Pacel rokas. Droši. Es ticu, ka Dievs šodien šeit kalpas, tāpēc viss šīs lietas tādas ir, kā pacel roku pasakām. Tas normāli, kāpēc viņš ir šeit. Ja tu netici, ka viņš ir šeit, tu neesi pieņēmis Jēzu Kristu. Tu neesi pieņēmis Jēzus Kristu, ja tu netici un nedomā par debesīm, par šo mūžību. Un ja tu nedomā, ka viņš mīt šajā namā, ka viņa gars ir visur esošs un visur redzošs. Un šajā namā viņš valda. Un dievkalpojumā nevis Inesa runā. Un nevis kāds cits, kas te atnāk, bet dievkalpojumā Dievs kalpo saviem ļaudīm. Caur cilvēku. Un te ir rakstīts. Tad no Kristu Jēzu pieņēmuši, te mēs jums sakām, amen,
Dzīvojiet viņā, sakņotamies viņā, augdami viņā, stipri kļūdami ticībā, kurā esat mācīti, pāri plūzdami savā pateicībā. Uzmaniet, ka neviens jūs nesagūst ar savu filozofiju un tukšu maldināšanu, kas balstās uz cilvēku mācībām un pasaules pirmspēkiem, bet ne uz Kristu. Sakņodamies. Es gribu teikt, sakņojieties viņā. Sakņojieties. Tad man saka, nu kā man jādara? Nu, pirmām kādā padomu, vai Kristus to darītu? Tad, kad tev dzīve ir izvēle. Un miesa vēl, kas turien. Padomu, vai Kristus to darītu? Varbūt viņš tev tur sūta, viņš tev tad apliecinās to, tad tu dabūs to saprašanu. Bet ja nesūta, labāk reizēm nebūtu tur, kur viņš nav. Jo, diemžēl, tu turēsi teikt, kur bija Dievs? Dievs bija tur, kur viņš bija. Tu nebija tur, kur ir Dievs. Un tā ir problēma, ka mēs bieži neesam tur, kur ir Dievs. Jo mums ir jāsako viņam, nevis viņam jāsako mums. Tas ir pašā sākumā mazus bēbīšus viņš auklē. Bet tad pienāk laiks, kad jābūt otrādi. Tagad ir uz, var bišķi kaut kā lielāk viņu staisīt, ne? Kaut kā, jā? Tātad mēs esam Kristus draudze. Tā varam teikt āmen, jā? Tātad aicinātie, mēs tagad tagad, aicinātie, to es teicu jau, jā? Mēs esam aicinātie, tie, kuri sevi, jūs varat izlasīt, ja? Atdala no pasaules, tad svētītie. Mēs esam Kristus sekotāji. Mēs esam Dieva darbs Jēzu Kristu, ko mēs runājam, ja? Un kas mums jādara? Kāds ir mūsu dzīves mērķis? Tāds pats kā apustuļiem. Tāpats kā praviešiem, ko mēs runājam. Dieva dēlu, Dieva mērķi kā pravieši. Mums ir jāatsāk draudze. Kāpēc? Tāpēc, ka šajā vidē mēs gatavojamies debesīm. Šajā vidē mēs pārtopam. Šajā vidē mūsu svētais gars vislabāk var uzrunāt vispār. Un kopā ar mums strādājot, darot, vislabāk tas notiek. Un kas tas ir? Kādas lietas? Ko Kristus par to ir teicis? Pirmam kārtam viņš pateica saviem apustuļiem, saviem mācekļiem. Viņš deva bausli, likumu. Par ko viņš teica, ka šis likums piepilda visu vecās derības bauslību un praviešus. Tā ir bauslība un pravieši priekš mums. Kāpēc? Tāpēc, ka tu būsi šajā likumā, augstākais, tas ir Mateja evaņģēlī 16. pants, man liekas, 16. nodaļa, Mateja 16. man liekas. Ja? Ne, tur šeit bija Matejs 16, faktiski tur bija vēl atkal par Pēteru, uz ko ceļ draudzi. To moments tas pazuda. Uz ko ceļ draudzi? Uz Pēteri, jo viņš pateica, Kristu, tu esi Dieva dēls, viņš atpazina. Viņš atpazina Kristu. Viņš atpazina, ka viņš ir Dieva dēls. Un tie cilvēki, kuri uztver Jēzu Kristu par Dieva dēlu, un kuri grib sekot viņam, tie ceļ draudzi. Ja? Bet ne tev ir cita rakstiet. Matei 28. Tas būs laikam tas, ko īstais, ko es meklēju. Tā ir. Jā, bet es vienu lietu neatrodu. Ne to rakstvietu tagad, bet jūs zināt, tad viņš teica par bauslību, ja? Ir teicis, ka no, tad pirmais bauslis bija mīlēt savu Dievu, savu kungu no visas sirds, no visas sava spēka, ja? Un otrs bija mīlēt savu tuvāko. Mēs zinām to, ja? Tas ir augstākais un pirmais bauslis. Es nemeklēšu rakstiet, bet tas ir augstākais un pirmais bauslis, tas būtu visiem jāzina. Un otrais bija, viņš teica, viņš deva uzdevumu. Un lielā pavēle bija ejiet, tas šeit ir rakstīts Mateja 28. Un tad viņš saka, man ir dota visa vara debesīs un virs zemes, ja es saku, tāpēc ejiet un darat par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami, tēva, dēla un svētā gara vārdā, tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un redzies, pie jums būšīgi dienas, es pasaules galam.
pacel uz augšu to skeveli. Tātad kopā, tu rakstu paturēli. Tātad kopā, tie nosaka uzdevumus, šita lielā pavēle un bauslis, ja? Nosaka tos uzdevumus, kas draudzē būtu jāsasniedz. Kas ir draudze? Tas ir Dieva dēlu un meitu kopums, sadraudzība. Mēs draudzējamies, mēs veidojam šo Kristus miesu. Mēs esam viņam līdzīgi, mēs pārtopam ar vien vairāk līdzībā viņam. Mēs maināmies šeit. Un tieši draudzē notiek šis briedums, ka mēs nobriestam debesu valstībā, lai mēs varētu tur dzīvot. Tas notiek draudzē. Arī nevisai patīkamās situācijas reizēm. Tur nav tikai patīkamais. Pats uz augšu. Te mēs redzēsim to schēmu. Tātad Jēzus draudze. Mums ir augstā, šis tad augstākais bauslis un lielā pavēle. Kas ir augstākais bauslis? Mīli savu Dievu, īsumā pateikt, ja? Tā pavisam īsumā. Mīli savu Dievu un tā tālāk. Ko tas nozīmē? Mēs šodien šeit rādījām savu mīlestību, mēs pielūdzām, ja? Tev nebija tā, ka pēdējā dziesmā vispār beigās, man teiksim, bija, es ilgi nebiju nu, tā lidojusi kaut kur kā šodien. Mēs atnākam, lai izrādītu mīlestības Dievam, lai saņemtu mīlestību no viņa šeit. Mēs pielūdzam, mēs ziedojam, mēs pienesam pienesumus, mēs lūdzam, mēs kaut kādus vārdus viņam sakam, ja? Un tā ir šie mīlestība, ko mēs parādām, mēs pielūdzam viņu, tā ir mīlestības apliecinājums. Mēs gribam izpatikt viņam, mēs gribam sekot viņam, ja? Un otrs ir mīl savu tuvāko. Tā ir kalpošana. Es par to runāju, ja cilvēks ir draudzē, visi šie pieci uzdevumi katram vienam, nevis kaut kādai mistiskai draudzē, nevis tā, kā mums komunismā bija, zini, kolhozam visu jādara kaut kas. Bet neviens cilvēks tā īsti ar to kolhozu sev tā patiešo lieta ir katram Dieva dēlam, katram sekotājam. Šie visi pieci punkti ir obligāti. Lai varētu sekot. Vienkārši, lai varētu sekot viņam. Jo viņš ir tur, viņš dara šīs lietas. Pats, ja tu nedzird, nezinu, kādu mistisku balsi, tev nav svētais gars tur naktī runājis. Andri Bergs, tagad tev tu zini būs, ja to kungu pielūgt. Nu, ja es nerunāju šurīt, tad tu vari neiet rīt, bet šodien tev jāiet. Nē, vienmēr tas jādara, vai ne? Kas jādara? Mīl savu tuvāku, tā ir kalpošana citiem cilvēkiem. Bez nosacījuma. Viņš tev neko nav, varbūt viņš neko tev labu nedara, tu vienkārši kalpo. Tu vienkārši zini, ka Jēzus to dara, Jēzus baroja cilvēks, Jēzus apģērba, Jēzus pārsē brūces, Jēzus uzlika rokas, izdzina ļaunos garus, lūdzu par cilvēkiem, ja? Nu, tas pas mums viss jādara, ko viņš darīja. Viņš to nedarīja mācekļiem, viņš darīja vispār cilvēkiem, tie nebija viņa mācekļi. Visi. Tagad lielā pavēle. Viņš saka, ko es pat lasīju, ja? Ej un iemāci visas tautas. Ej un iemāci visas tautas. Principā tas būtu tā. Ej un sameklē. Ej un iemāci viņam sekot. Ej sameklē šos cilvēkus. Tā ir evanģelizācija. Tā ir runa par labo vēsti. Ej un atrod tos, kuriem vajag. Jo Dievs jūs saved kopā. Dievs mūs saveda šiem cilvēkiem kopā vakarēs tajā laukumā, kas redzēja, ka es runāju Ilgarienu puisi. Ja? Viņš man dikti gribēja stāstīt. Tas bija interesanti tikšanās. Ļoti vispār nereāli. Es braucu mājās un domāju, tur sākās viss ar zupu, ka viņš ēd. Es viņam piedāvāju, pat cik nebija zupa izēsta, viss es viņam piedāvāju. Nu, jokojoties, es tā piegāju klāt. Nu, jums tagad jāiet ir vēl jātad divi vai trīs, lai to zupu var izēst. Nedrīkst iet tā padās par no galca. Jums jātad vēl divi, trīs šurpu. Un tad tur vārds pa vārdam un sākās saruna. Un izrādās, kad viņš kaut ko tām partijām, kristīgām vērtībām, arī kaut ko tur, jā, bet nu tur tāds garas runas. Bet es jau prasētu, tu esi kristiets. A, viņš nav kristiets. Es saku, zini, es nezinu, ko tu gribi man iestāstīt, bet man tevi jāpasaka, ka tev vajag Kristu. Un tev neizdosies taisīt kaut kādu partiju un kaut kur tu tā kā aizstāvēt kristīgās vērtības, ja tu vispār nezini, kas ir kristietība. Ja tu nesaprot, kas ir Kristus, ja tu nesaprot, kas ir kristiets.
Tu to nevar izdarīt. Un es tagad gribu pateikt, ka tev vajag Kristu, tev vajag draudzi obligāti, ja tu tur pieaugtu. Un vispār, ja tu nepieņems Kristu Jēzu par savu kungu, tad tu mūžībā tu būsi, bet tu nebūsi tajā vietā, kur tu gribētu. Man tas jāpasaka. Ja? Nu, redzēsim, kā tu tālāk viss attīstīsies. Viņš tur teica, ka viņš vienā draudzē, citā draudzē. Bet es iedevu Oskar tavu telefonu, tā kā nu cerēsim, ka tu to darbu pabeigsi. Es iesēju tu aplē, ja? Nu tā, tālāk nākamais kristiet. Tas nav tikai aizvest uz svēto dīķi, Oskara dīķi svēto, un iemērkt tur galvu kādām iekšā. Nē, tas nav tikai tas. Kristīt nozīmē iegremdēt, pagremdēt Kristu. Un tas nozīmē Kristus miesā, tas nozīmē, ka cilvēks jāieved Kristus draudzē, jābūt mums sadraudzībā, mums vienam par otru pirmām kārtām jārūpējās. Jā, mums ir jākalpo citiem arī, bet mums ir jābūt vienam pret otru, tas nozīmē, ka mēs lūdzam viens par otru arī, un mēs sakam, mēs lūkšanā sakam, Svētais Gars, nu, kuram cilvēkam tu gribi, lai es kaut ko būtu, kam tu gribi pakalpot caur mani, izmanto mani? Un tu zini, sāksies brīnuma lietas. Tu pēkšņi sapratīsi, ka tev kādam kaut kas jānopērk vai jāiedod. Vai... Tās ir īpašas lietas, ko Svētais Gars mudina. Un ir cilvēki, nu, tas, teiksim, man attāri, man ir, ka kaut kas ir kādreiz, kad es, teiksim, arī, man ir, ka es ievēju veikalā, tā lieta nav priekš manis. Bet man pēkšņi galvā neatlaidīgi doma, ka man tā jānopērk priekš kaut kādu cilvēku. Ja? Es nopērku uz dūlo, es pat nezinu, vai derēs vai nederēs. Ja? Bet tās ir interesants lietas kopā ar Dievu. Tas ir, tā ir viņa vadība. Tas ir ļoti interesanti sekot viņam. Un tad mēs šajā te vidē, te mums būtu vienam otram jāmēģina tā kā ģimenē palīdzēt, izdaugt, palīdzēt. Un mēs saprotam, ka mēs esam Kristus miesa. Tev tur kaut kas nesanāk no otru. Neņemies, nepurpini, nedzen, tāpēc, ka visus šitos Dievs ir aicinājis, visus. Aprunādām šos cilvēkus, kurnēdams, pukstēdams, stenēdams, tu aprunā puksti un steni uz Kristu. Neaizmirst to. Tās ir bīstams lietas. Var viņš padusmas, bet tu, nu, kā var, nu sanāk, nožēlo to. Nožēlo, labāk nožēlo. Ja? Bet tu bieži nožēlos. Vēlnam tā nožēlošana, zini, kā nepatīk. Viņš to beigās mudināt uz šīm lietām. Ja? Un pēdējais. Iemāciet turēt viņam Kristus mācību. Tas nozīmē mācīt citus. Tas nozīmē mājas grupas. Tas nozīmē kaut kāds arī varētu būt arī Kristus šī te Kristu, pagrednešu Kristu arī mājas grupas varētu būt. Ja? Bet tas, ka mēs mācām, ejam uz semināriem paši un paši kļūstam par skolotājiem, paši stāstam un mācām. Mums ir jāgrib Kristus sekotājiem, ir jāgrib mācīties no Kristus un ir jāgrib stāstīt šo ziņu tiem, kas ir aiz tevis. Ir jāgrib. Ir jāgrib zināt šos principus dziļi, tā, lai tu var otram pateikt. Un visi, kas ir skolotājs, zina, vai ne? Tu nevar iemācīt otram to, ko tu pats nesaproti. Nu, tik jau ņemies, kamēr tu kaut ko sāc saprast. Vai ne? Viņa tā. Kā tur ir? Tā ir, vai ne? Pirms skolotājs pats iemācās. Un viņš gribēja, mēs būtu šie skolotāji. Tātad visas šīs piecas lietas ir vajadzīgas sekotājiem. Un visas šīs piecas lietas piepilda draudzē. Saproti, kāpēc draudze ir vajadzīga? Lai mēs varētu sekot Kristu, mums vajadzīga draudze, lai varētu darīt šīs lietas. Mums pasaka, kāpēc jūs tos, nezinu, ko tu tur barojiet, tu nezinu, ko dariet, tu pēc kam vajag šito visu, ja? Pēc kam tās lupatas, nu, būtu zolīdāk, ka tās drēbes tur nebūtu, nu, nebūtu jāņemās. Šo vienkāršāk noslēg galdīgs, smukāks skats un viss. Mēs tā, man atkar domāju, varbūt patiešām novākt. Bet tiekšā viens tā kā tev runā, ja? Bet Dievs saka, apģērbiet arī, ne tikai paēdiniet. Apģērbiet arī. Un te ir daudz cilvēku, kas nāk, vieni nes un otri nes projām, te pats no sevis viss grozās kaut kā pat. Nu, ir tik tālu, ka mēs pat nesaprotam, kas atnes, kas aiznes, nevar saprast. Mēs esam vienkārši trauks. Tā sanāk, ja? Es šodien, tāpēc runāju par tevi, šodien ir ģimenes, Dieva ģimenes diena arī, ja? Lai mēs saprastu, kas mēs esam. Mēs esam tie, kas grib apzināti kļūt Dieva dēla tēlam līdzīgi. Tas nozīmē, ka līdz pēdējiem elpas vilcienam tev ir jāsaprot, ka Dievs grib, lai tu mainies. Varbūt tev ir piegriezies kaut kas. Tev liekas, ka tu esi, tev neko nevajag. Tev nevajag ne seminārs, tev nevajag ne šito, un tu var uz otru kaut ko pateikt, un tā, un tā. Nevaru, ja tu gribi sekot.
Ja būtu tā, ka visi var ieiet debesu valstībā, un visi var nonākt tajā pa labo roku aiziet, ja tas tā būtu. Zini, kas būtu? Tad vispār neko nevajadzētu. Un tad nebūtu šeit rakstīts, ka bija 10 jaunavs, a 5 tika iekšā, a 5 netika. Un tur ir tik līdzīgs viss, ko viņi darīja, bet netika. Un ir vairākas vietas, vairāk piemēru, ko Jēzus min. Viņš tā kā brīdina mūs. Nu, nav tā, ka tu varēsi tā, zini, neapzināti, vienkārši, nesiet, stumiet mani. Tā nebūs. Tev ir darbs ar sevi. Kā? Skaties nevis uz otru cilvēku. Kas viņam tur ir, ko viņš dega? Skaties uz sevi pirmkārt. Un ja Dievs tev iedos to cilvēku, par ko rūpēties, lūdz par viņu, māci viņu, ved viņu, atver savu namu, te ir jāatver savi nami. Tev jāsāk kalpot, es un es mums kalpēm tam kungam droši. Jāsāk gribēt šīs mājas grupas, jāsāk gribēt būt kopā, jāsāk gribēt nākt uz lūkšanu. Kāpēc? Tāpēc, ka tu piepildi šo. Es gribu sekot Kristum, tad es nāku uz lūkšanu. Pirmām kārtām. Vēlns tev iedos, zinīt, šabat vakarā, viņš tev iedos vēl šitik darbus. Un viņi būs tik neatliekami. Bet te ir rakstīts, ka šabat vakarā nevajag neko darīt. Jo tas, ko tu dari, tas būs pat tukšo beigās. Un būs mīnusā. Kaut kur tu zaudēsi. Kāpēc? Jo Kristus nebūs kopā ar tevi. Kāpēc? A, viņš ir draudzē šabat vakarā. Kristus gars ir šeit. Lai pielūktu, lai slavētu. Saprot? Tāpēc ir tādas lietas, kas ir vispār vienkāršas. Bet reizēm man tā liekas, ka man pat liekas reizēm tā, ka kristieši, kas ilgu laiku it kā seko Kristum, kaut kā paliek viegli prātīgi. Viņam liekas, ka viss tā, es jau sekoju, viss jau ir un viss jau ir. Bet mums ik pa laikam jātestē pašiem sevi. Un zinat, dzīve arī mūs testē. Ik pa laikam, var gadīties, ka arī vēlns tevi ieved arī šeit tuksnesī. Un Dievs, tas ir pats Dievu gars tevi ieved tuksnesī. Un vēlns tevi jautājumus uzdod. Un viņš tev visu, ko piedāvā, un viņš tev visu, ko piesola. Un viņš vispār citē par Dievu vārdu, a ja tu tā īsti to vārdu nezini, tad tevi viens divi novedies no ceļa. Tāpēc visas šīs mistiskās mācības un filozofijas, kas ir dažāds austrumu, ja, tur visur gandrīz cenšās iepīt vārdu Kristus. Un lielākoties tie cilvēki pat īsti nezin, kas tur ir. Manu patās bija arī tāds interesants gadījums, es pie manikīristu Ilonu, mēs ar Ilonu vienas ejam, Ilona man aizved pie viņas. Un izskatās, ka šo sievieti Dievs ļoti grib, man liekas. Ilona viņai stāstījusi, un ar mani viņa sāk tā runāties, viņas nezinu, cik reižus Ilona aicina uz šajien, ja es aicinu, un izrādās, ka viņa viena auss labi nedzirdis, kāpēc viņas to ģimumā kārenko nenāk, vai ne? Tam tieši tas svaidījums uz to ir. Bet labi, cerēsim, ja mēs tik pa laikam tur ejam, tur mums kaut kā tā jādara, ka tu ej, tā, lai mums tie termiņi kaut kā tā, lai mēs tā ču, šaujam. Un tagad viņam, bet vienu dienu man tā kā nolūst viens naks. Un es tagad domāju, nezinu, nolūst tas viens, bet jāiet visi mainīt. Un es tagad viņam zvanu, jā, viņa var, bet vienkārši viņš saka, ne, to vienu nomainīs. Nu tagad nekas tur nebija, tur ātri tā samainīja, viņš saka, tur bišķi vēlāk, lai es nāku vēl tos visus taisīt. Bet tajā dienā viņai jautājums, pēc tam es domāju, man tas naks tāpat nenolūza. It kā problēma nolūza naks, tas. Bet jā, viņai jautājums ir mans. Viņai bija tāds svarīgs jautājums. Viņa acīm redzot, es jau viņai teicu, viņai tur bija tāds moments, kad es, viņa teica, ka viņai tur nebija paticis, kā tur prava slavnī, tur tas mācīties, viņai kaut ko tur bija aizrādījis, un viņai nepatīk tur iet tā kā. Nu, tikai negribēt. Es, bet tad tev, jā, es saku, tu daudz lietas nesaproti. Es viņai to iepriekšējā reizi jau teicu, jau mēnesi. Es saku, tev vajag mācības. Ja tu, vai nu tu ej uz pareisticīgo baznīcas pamatmācību, lai tu saprastu kaut ko no Bībeles. Es saku, citādāk, tu visu stāstu, tu visu pieņem. Tu visu lasi internetos, visu kaut ko, tu visu pieņem. Tu nezini, kur ir patiesība. Tu nemāk atšķirt. Tev nav gašas sajūtas. Vai nu nāc pie mums, vai kuras, tu var nestāties mūsu draudzē, vienkārši pabēg kursus. Bet, protams, ka viņi neatnāk. Un tagad nākamā, tagad ar to nagu salūst, viņi tagad man prasa. Man tāds jautājums, viņi tādu, tādu varošāka. Man tāds jautājums. Kur bija Jēzus no 13 gadiem līdz 30 gadiem? Kur viņš to posmu bija? Jūs zināt, kur viņš bija? Es zinu, viņš saka. Es saku, zini. Kā tu var zināt, jo Bībelē nav rakstīts? Kā tu var zināt to? Es saku, es tev kaut ko citu mīļā pateikšu. Ir cits, bet tas gan ir Bībelē rakstīts, ko tu laikam nezini. Tas, kurš pieliks,
šim vārdam kaut vienu burtu vai atņems, tas būs nolādēts. Saprot? Tāpēc nepieliec te nekādus burtus klāt. Ja nav rakstīts par tiem gadiem, tad viņš nevajag. Tad tev nekas nav jāzina par tiem gadiem vispār, saprot, ja? Un es saprot, viņa bijusi kaut kādā semināra, nu, izskatās par kaut kādā austrumu, kaut kādām lietām. Zin, cilvēks kaut ko meklē, bet viņš neiet tur, kur vajag iet. Viņš obligāti griet kaut kur citur. Tad, kad cilvēks iet tur, kur jāiet, tad viņš sauc par avi. Un ja viņš nav avs, tad viņš sauc savādāk, es neteikšu kā. Bet tavas parasti staigā baros, mēs vēl vakar stāvējām pie tava tur tā dīķi, nu, apstājāmies, ka braucām lākā, tur bija, nu, tur ir tā daudz, daudz aitu tur ir. Un mēs tavas skatījāmies. Aitas visu laiku čupojās. Un tas, kuram nepatīk čupoties, to sauc savādāk. Zini, cits dzīvnieks, kurš kā paukšos jumtiem, viss kaut ko darās, ja? Jā, tie ir āži. Viņi pa vienam. Viņi grib kaut kur augstāk, citu pārci, viņi ir augstāk, viņi labāk zina, viņi nav kopā visiem, viņi nevar visiem kopā, viņi vajag augstāk, viņi taču augstāk, viņi labāk zina, kā ģērties, viņi labāk zina, kas jādara, viņi labāk zina, kas tad, viņi visu zina. Bet viņi nevienam nesako. Nu, viņi paši kā paukša kalnā. Viņi nevajag Jēzu vispār. Viņi visu zina. Vislas internetā visu zina. Ja, bet Dievs šo sāžas pārveido par avī. Nu, ja gribēšana, ja? Viņš tos rāgus nolauž. Tā kā, un es sapratu, ka es tajā vietā, bet tikai tāpēc, ka cilvēks nekā nezina, viņš nezina, viņu tik viegli apmānīt, bet viņai tur es tur kaut kāds skolotājs stāstījis, redz, ka tas Kristus ir bijis no 13 gadiem līdz 30, viņš ir bijis Tibetā vai kur tur kaut kur, nu kā jau parasti. Viņiem vajag to Jēzu piešūt klāt, kāpēc? Tāpēc, ka kaut kur iekšienē cilvēkam ir ielikts, ka Kristus ir vajadzīgs, saprot? Nu tas vārds ir kaut kur, vienu viņš no sākuma kaitina, bet tomēr pat ja kaitina, nu nav vienaldzīgs, saprot, ja? Tur kaut kas ir. Tāpēc visi Kristus sekotāji un aicinātie, ejam pakaļ Kristum, mīlam draudzi, daram šīs lietas, saprot, ja? Katram ir jāgrib tajās lietās ieiet, ļoti dažādas formāti un veidi, kā to darīt, ja? Tad tas ir katram vienam, tad nebūs tā, kad man Dievs prasīs, zini, kur tu visi, kāpēc tu kaut ko nedarī. Mēs iesim pa vienam, nu, atbildēt, ja? Un tāpēc, nu, mums ir laika, mums ir pietiekuši, nu, te man nav laika, tu teiksi. Es tev pateikšu, tad, kad tu sāksi sekot Kristum, viņš sāks valdīt par tavu laiku. Kā? Viņš palīdzēs tev valdīt par laiku, jo dotā momentā laiks valda par mums. Ja mēs esam cilvēki no mūžības, tad mums nav svarīgi īpaši laiks. Nu, man reizēm tas ir tā, ka es nokavēju visu. Bet man ir vienmēr man kaut kāda attaisnojuma, ja? Un viss beigās labi beidzās. Bet, nu, tāds niķis man ir, jā. Tas nav īsti pareizi labs, es domāju. Bet reizēm cīnos, bet man svētais, kas liek kaut ko citur braukt, to, ko cits nav izdarījis, cits nebrauc. Viņš man nav laika. Un Dievs esot man. Un tad es nokavēju. Un ko darīt? Bet es vienalga dabu balno Dievu. Kāpēc es izdarīju viņu darbu? Tas ir augstāk par to punktualitāti, saprot? Tas ir augstāk, ka tu esi elastīgs Dieva gribai. Tas ir augstāk par punktualitāti. Es ticu tam. Tālūk. Tu esi Dieva darbs, tu esi aicinātais, tu esi īpašs, tu esi tranzītā caur šo zemi, tu eji tikai tranzītā. Un tas, kas ir šeit, tas ir skaisti, labi, vajadzīgs, bet tas nav galvenais. Ja tu vari šādā veidā sākt dzīvot un papriekš jāsāk domāt par to, tad būs tā, ka šī pasaule nevarēs valdīt par tevi. Viņa nevarēs valdīt, tu būsi brīvs iekšēnē. Tu būsi brīvs, tu zinās, ka pāri visam stāv Dievs. Un pat, ja es krītu, es esmu aicinātais. Un aicinātajam visas lietas nāk par labu. Vai mans aicinājums kaut kad beidzas, Dievs man atmet? Es parasti cilvēks atmet Dievu. Dievs neatmet cilvēku. Cilvēks pats savām kājām vēlna apmuļķots iet uz elli. Pats. Tāpat, kā viņš pats var iet uz debesīm. Saprot, pats. Kāpēc? Kā? Svētagara vadībā uz vienu pusi un velna vadībā uz otru pusi. Velna vadība mums ir jau piedzimstot. Tā nav jāiegūst. Tā mums jau ir viltības, saprunāšanas, kaut kāda greizsirdības, dusmas. Tas mums viss ir jau. Nu, lai kurš pasaka, kuram tas nav bijis. Tad tu melos atkal. Atkal melos. Varbūt.
Ja? Tur ir, jā, varbūt, jo es pateikšu tā, katrs rīts un katra minūte ir tests, eksāmens no Dieva mums ir. Viņš skatās, tu esi dzirdējis vārdu, varbūt arī neesi dzirdējis, bet eksāmeni nāk. Labāk ir dzirdēt vārdu, padomāt, bet teiksim šodien, tu dzirdēji šo vārdu. Tagad par kur runāji, mācītāji? Ko tu teiksi kādam? Nu, tu esi, klausies, tu esi labs māceklis. Zini, kāpēc? Es te pateikšu. Tāpēc, kad ne, nu, man jāatzīstas, tu patās, mēs bijām mācītājos, un mūsu biskaps, tur, viņam tā tāds liels dziļas atklāstas par mūžību arī, ja? Un viņš tagad tur tāds jautājums, mācīgas uzdod mācītājiem tur visāds, nu, kā jūs domājat, ot šitā? Nu, kā tur ir, kā tur ir? Un es sēžu, un visi tā, tā kā es sabažu, man jāsāk smieties, un es saku, es tā smiedamā saku, kāk skažat, ja tak buģit? Un visi, ha, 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 es iestāju. Viņš jau prasīja man bibliski patiesību, ja? Nu, bibliski viņš prasīja, kā tur vajag. Nu, visi, es skatos, ka viss tāds sabījušies, un es domāju, jā, es tās joks, es saku, kāk skažat, ja tak buģit? Ja viņš pirms tam tur kaut kā teica, kad, nu, kad tur, ka mums tā jādzīvo, viss, ka tur pat, ka pat tramvaja mums, ka pat tramvaja mums paklausa, nu, kaut kādā joka viņš uzteica, es saku, nu, ko tad, es saku, ko tad mēs tur meklēsim Bībelē, ja mācīties saka, ka pat tramvaja viņam vai ne tur pakļaujās, un tad kā skažu, ja tak buģiet. Un tu man tāpēc atbildi ar tādu pašu, tādu ebreju gudrību, jā, par Jēzu runāja, ka tu nerunā par Jēzu, ka tu divkalpa runā par Jēzu. Jā, bet ko tu teiktu, ko tu pateiktu, ko es šodien dzirdēji? Apdomā tā. Tāpēc tev ir jāpaņem no šīs dienas, tev ir jāpaņem no šīs dienas kaut kas, ko tu saki, Dievs, manā dzīvē tas mainīsies. Tad sāksies īstā dzīve ar kopā ar Kristu. Tad sāksies īstā sekoša, ka tu katrā dievkalpā, un tu gaidi, tu skatīsies šodien gatavies, domāju, ārpats, tur varētu vēl šito un šito un šito, bet tad man vajag trīs dienas. Nu, varbūt, ka man te vēl atkal kaut kas radīsies, tad vispār neizējot no telpas, mēs te dzīvosim visu laiku. Ja? Nu, kamēr esam šīs zemes, ārā ar bišķi aiziet ir. Pēc tam mēs būsim kopā visu laiku. Bet ko tu paņemt no šīs, no šīta dievkalpojuma? Jā, vēl. Šī, jā, šī, varam teikt tā, ka pirmais, mēs teikt, šī ir lielā veltīšanās. Ja tu esi veltījis sevi, lai sekotu Kristam, un viņš teica, Kristus teica, kungs, es šorīt lasīju, bet es rakstīju. Tā rakstvieta, kura viņš saka, kad katrs, kas ir kaut ko atstājis daļ Kristu, tur mājas, ģimene, viss kaut ko, jā. Viņš jau šajā laikā to visu atgūst 100%. Un vēl mūžību. Šorīt lasīt, nezinu, rakstīt. Un vēl mūžību. Tas ir galvenā balva. Tā ir galvenā balva. Bet to, ko mēs dēļ Kristus sekojot viņam, lai nepazaudētu šo ceļu, mums nākas kaut ko atstāt. Tas, kas ir no šīs zemes. To, ko šis vecais, parastais, pasaulīgais cilvēks, nu, normāli dara, tu atšķirsies no citiem, tu būsi atdalīts, cilvēki ieraudzīs, ka tu esi atdalīts priekš Dieva, tu dari citādāk. Bet visi guļ šodien, šorīt un rīt. A tu tāds sektāns uzcēlies, un kūdīdznieki vispārāk uzcēlās. Tāds sektāns savākušies tagad, ja? Sektāni ir atdalītie. Mēs esam Dieva dēli, neļautās sev sauktas par principu. Mēs esam Dieva dēli un Dieva mēķis. Un pat, ja tev tā sauc, tad es pāri tam, ja? Un vispār, kas tur nav, kas ticēt tev vada. Godīgs, tas arī kaut kāds sektors no kaut kā. Ja? Tu esi atdalījis sev priekš Dievu. Un atdalīšana notiek šādā formātā, un tas notiek ar draudzi kopā. Tāpēc Kristus nāks pēc draudzes. Kāpēc? Tāpēc, ka draudzē savācās tie, kas gatavi būt par avīm, kas āža ragus ir nometuši nost, astes arī noņēmuši nost, ja? Kļūšu par avīm, viņi ļauj sevi cirpt, ja? Un draudzējās kopā. Un viņi ir gatavi iet pakaļ ganā. Un tie cilvēki būs draudzē. Viņi būs draudzē. Viņiem būs svarīgi būt draudzē. Ja? Un Kristus nāks, nu, diemžēl vai par prieku, bet viņš nāks pakaļ kam? Līgavai, draudzē. Tāpēc neļauj iestāstīt ne sev, ne saviem draugiem, ne savam paziņām, neļauj iestāstīt muļķības. Kristus atnāca, lai uz to cilvēku
uz, to, uz tiem cilvēkiem, kas atzīst viņu par Dieva dēlu, lai ar tiem cilvēkiem, viņš caur tiem cilvēkiem celtu draudzes, kuras dara šīs te lietas. Saprot? Un ja mēs esam tur, tad mums tas jādara. Un mēs esam spējīgi to darīt, jo mēs esam atdalīti. Mēs esam, Dievs par mums ir domājis pirms pasaules radīšanas, iedomājies? Mēs varam to, kā? Ar to pirmo balvu, ko viņš mums ir iedevis, kā? Ar garu. Ne ar spēku, ne ar varu, bet ar viņa garu. Mēs varam. Mēs esam uzvarētāji, mēs esam veiksmnieki. Pat bēdās mēs piecelsim, visādās, mēs tiks, kāpēc? Mēs esam aicinātie. Saprot, ko šodien ir pilnīgi. Tu esi īpašs cilvēks. Bet lai palikt par īpašu cilvēku, mums ir jāmainās. Mēs izredzētības brīdī esam nekas vēl. Mēs esam kā dimants, kas ir atrasts tāds, nu, nekāds. Viņš kļūst spīdīgs, kad viņu slīpē. Ar slīpēšanu iet dzirkstelē, godīgi sakot, ja? Saprot man? Un pēc tam tu būs kā gaisma. Un mēs iesim pār. Mēs būsim daļa no gaismas. Halleluja, slāva tie, kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu mums esi devis iespēju, ka Tu mums esi devis iespēju veltīties. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums esi devis šo iespēju. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums esi izredzējis, ka Tu mums esi aicinājis. Mēs pateicamies, Tēvs, par visiem tiem cilvēkiem, caur kuriem, kungs, šī aicinājums šis atnācis ir. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam. Mēs Tev slavējam, Tēvs, ka Tu mums atklāji caur garu, Tu mums atklāji savas būtības dziļumus, Tu mums atklājies, kungs, vienkāršībā, Tu mums rādi šo ceļu uz debesīm. Tāpēc, ka ir pēdējie laiki, mums ir jāgatavojas šīm te lietām. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums māci uzvarēt šīs nāves bailes, kas pārvalda pasauli, jo visiem ir bailes no nāves. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums esi sagatavojis šo ceļu savādāk, ka mēs pāriesim pāršai robežai sekodami Kristumu. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam, Jēzus vārdā. Rosida bēkā šādā basītījā, sorondoro bosīdā bēkā šādā basītījā basītījā basītījā. Olo bosīrā darā basītā bēkā šādā basītījā basītījā. Erhan darā da basītā da basītājā. Olo bosīdā svētais gars, es Tev lūdzu runāju zikvienu. Kungs runā uz ikvienu, kungs, lai katrs saņem šo bērna maizi brīvību no slimībām, no kādām smagām lietām. Jēzus vada, lai gūs šo bērna maizi, ja mums kā bērniem pieder dziedināšana, atbrīvošana, brīvība no važām. Mums pieder šī maize. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tavs gars ir šeit. Mēs Tev pateicamies, ka mēs varam Tev šodien runāt. Mēs pateicamies, Tēvs, ka Tu mums atklāji šīs lietas Jēzus vārdā. Kungs, mēs gribam veltīties. Un mēs Tev pateicamies, ka ir šis žēlastības laiks. Pat ja mēs esam bijuši paguruši, pat ja mēs esam gājuši sānu ceļus, pat ja mēs no bailēm esam apstājušies vai gājuši atpakaļ, mums ir žēlastības laiks un mūžīgais aicinājums. Mēs esam mūžam nolēmtie, lai atgrieztos Tev mājās. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam, kungs, un lai Tavs gars mums palīdz, lai atklāj, kungs, kā veltīties, kā kļūt Tu līdzīgākam, tuvākam Kristum, kā sekot viņam, kā kļūt par šo Kristus tēlu. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies par vārdu, ko Tu mums esi atstājis. Mēs Tev pateicamies, kungs, par visiem šiem piemēriem Kristu, ko Tu mums esi rādījis. Mēs Tev pateicamies, Kristu, par Tavu dzīvi, par Tavu krusta nāvi. Mēs Tev pateicamies, ka mēs esam spējīgi sekot Tev tāpēc, ka Tavs gars ir atstāts šeit. Mēs Tev pateicamies, kungs, par Tavām sāpēm. Par Tavām sāpēm, kungs, kurus Tu mums esi samaksājis par šīm sāpēm. Un daudzas no tām mums nav jācieš tāpēc, ka Tu esi samaksājis. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu esi darījis vieglāku šo ceļu mums. Mēs Tev pateicamies, ka kopā ar Tevi mēs varam uzvarēt šīs pasaules kungu velnu. Mēs varam izjaukt viņa darbu šeit uz šīs zemes. Un tas pat ir mūsu uzdevums izjaukt viņa nodomus. Izjaukt viņa nodomus, atkarot cilvēkus. Viņa no viņa ķetnām izraut, no Elles vārtiem izraut šos cilvēkus. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums esi nevis apveltījis mūs ar īpašām lietām. Tu mums esi apveltījis ar īpašu spēku, kas dzīvo mūsos. Šis spēks,
šis mīlestības spēks, kas ved mūs uz debesīm, kas palīdz mums izraut neles vārtiem, pakritušos, saslimušos, pagurušos, un ves tālāk es Tev pateicos. Ne es, bet Tu, Kungs, caur mani. Ne es, bet Tu, jo es esmu tikai Tavs draugs. Man ir jābūt drosmē būt tur, kur Tu esi, un Tu darbosies tur. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums, rādi mūsu ceļā, Tu rādi savus brīnumus. Tu pagodinies caur mums, un mēs gribam, lai tas notiek vairāk un vairāk. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam. Mēs Tev slavējam, Kungs, šodien slava Tev. Halleluja, halleluja. Vai kādām vēlēšanās iznāk priekšā un Tu gribi veltīties vēlreiz? Tas ir normāli. Daudz, ja Tu rati daudz iznāc priekšā. Tad Tu klausoties, ko šodien runāji, kad Tu sapratis, ka Tu esi sapratis kaut kur, varbūt Tu kaut ko nebija sapratis, varbūt Tu nebija domājis par to, varbūt kā, bet veltīties, es uzmēju, ka Tu ļoti apzināti to dar. Tu apzināti, Tu dzirdēji, ko es runāju. Un Tu saki, jā. Jā. Varbūt todien, kad es skatīju šo lūkšanu, es daudz ko nesapratu. Bet zini, tad Tu biji kā embrijs. Tagad Tu esi drusku lielāks. Tev ir sava saprašana. Pat mazajam 3-gadīgām, 4-gadīgām bērnām mēs prasam, ko Tu gribi. Viņš zina, ko viņš grib. Un arī Tev tāpat tās tēvšana jautā. Viņš saka, Tu esi mans dēls. Un Tu esi tas, caur ko es gribu celt draugus. Tu esi tas, kas bruģē ceļu uz debesīm. Tu esi tas, kas ved pa šī kāpnē. Bet tu esi gatavs darīt to, ko Kristus grib darīt. Varbūt mēs pat nezinām, ko viņš grib darīt. Bet viņš sāks runāt. Tikai tu pateiksi jā. Un tu sāks meklēt to. Tu sāks meklēt vārdā šos principus. Un viņš tev atklās. Tur būs tāda atklājuma. Caur lēnprātību Tu iemantos zemi. Bēdās viņš Tev piecels. Ja Tu paliksi pie tā, tad tieši tā arī notiks. Jo Tur ir teikts tā, ka ticīgais visu var. Tikai ticīgais, kas tic uz to vārdu, kas tic uz to principu, tas var visu. Paceļam visi rokas, vienkārši sēžat. Ja pieceļamies kājās, atdod kungu Dievu. Es domāju, ka mums visiem ir vērts veltīties, varbūt tepat nav ko nākt ārā. Es gribētu, lai mēs kaut kā sadodamies rokās, lai mēs esam draudze. Ar to rokas pieskārienu veido šo draudze, veido šo kaut kā, kaut kādu, lai tu esi ar kādu kopā. Kungs, mēs veltāmies. Kungs, mēs esam. Mēs esam, Kungs, pieņēmuši Jēzus Kristu par savu Kungu. Mēs esam piedzimuši Jēzu. Kungs, mēs sakņojamies Tevi. Jā, mēs gribam sakņoties Tevi. Mēs gribam sakņoties Tavā draudzē, jo tas esi Tu. Mēs gribam veidot Tevi šeit uz šīs zemes, jo savādāk cilvēki nevar ieraudzīt Tevi kā viens ar mums. Sonabaka šitabas ir tirabas ir tī. Kungs, piedod par mūsu kaut kādām atkāpēm. Kungs, piedod par mūsu mazdūšību. Kungs, piedod, ka mūsu vecais cilvēks neiet brīžam mazumā, bet pat varbūt pat vairumā. Kungs, palīdz mums iet šo ceļu atkal. Un mēs Tev pateicamies par žēlastības laiku. Mēs Tev pateicamies, ka mēs vēl varam šodien teikt, es gribu. Es gribu Tevi vairāk dzirdēt, Kungs. Es gribu vairāk saprast Tevi, Kungs. Es gribu vairāk uz šīs zemes izdarīt. Es gribu, lai Tu caur mani izlaies. Es gribu, lai šai zemē būtu vairāk gaismas, nevis kurnēt un pukstēt par to, kā ir pasaulē. Es gribu mainīt šo zemi ar Tavām rokām. Kungs, es gribu, lai tu mani ved pa šo dzīvi. Jā, es gribu būt šis veiksmīgais cilvēks, nevis cilvēkiem par godu, bet lai Tavs gods parādās caur mani. Es Tev pateicos, Tēvs. Es Tev pateicos, Tēvs, un Jēzus vārdā dziedini ikvienu. Dziedini sirdis, varbūt šai ceļā ir kaut kādi grūtumi, kaut kādas aizvainojumi, neizpratne. Kungs, Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, Kungs. Palīdz ikvienam atrast, Kungs, un saprast savu kalpošanas būtību.
Kungs, palīdzi saprast, kas ir ar mūsu dāvanām. Kas tas vispār ir šīs dāvanas? Kam tu viņus esi devis? Ko tu gribi no mums, kungs? Sorabā šīdābā, kā sīdābā šasājā. Ielubos sodabā, ko šarādābā, tādājābāsā. Es tev pateicu, kungs, par šo dienu. Es tev pateicu, kungs, ka tu veido savu ģimeni, tu stiprini. Mēs varam svinēt šodien tavu ģimeni. Jā, mēs esam kopā, lai kopā celtu tavus brīnišķīgos dievnamus. Šīs draudzes, kurās dzims cilvēki, kurās dzims ticība, kur nostiprinās ticība, kur, kungs, mēs mācāmies kalpot citam, kurās mēs mācāmies šo agapi, šo mīlestības nosacījumu. O, mans Dievs, es tev pateicu. Halleluja! Es veltos, es veltu sevi, kungs, šim ceļam. Es veltu sevi, kungs, es gribu būt līdzīgāks Kristum. Varbūt nevisai izdodas uzreiz, bet tu, kungs, palīdz mums, lai tavs gars palīdz, lai tavs vārds palīdz, lai dievkalpojumi palīdz. Jēzus vārdā mēs tev pateicamies. Halleluja, lai rodas draudzes ar mums, lai šai pilsētās abās Ventspilī un Guldīgā, lai rodas nami, kuros ir altāri. Lai rodas šie nami, kuros ir altāri, kuros Dieva vārds ir pacelts augstu godā, kur bīstas aprunāt, kur bīstas melot, kur bīstas darīt citas lietas šabatā, kur bīstas kaut kāds pārkāpt Dieva likumu, ja mēs vien varam to izpildīt. Kungs, dod mums citu ceļu. Dod mums citu ceļu, mēs gribam būt tie, par kuriem tu saki vārdā. Cenies pēc debes valstības un viss pārējais tiks pielikts klāt. Jā, mēs gribam izbaudīt, nevis mākslīgi pārstrādāties un teikt, Dievs man svētī. Tie ir meli, jo mēs paši strādājam. Tik daudz, ka vairs nav laika pateikt Dievam labrīt. Kungs, lai viss izmainās. Lai izmēras ar tava tauta, kungs, bez īpašas piepūles tiek svētīta, bez īpašas piepūles tiek apgādāta, bez īpašas piepūles, kungs, lai mēs, kungs, pūlamies, kungs, sekot tev, lai mūsu spēki, mūsu koncentrācija ir koncentrēta uz tevi, uz to šo sekošanu, lai mēs neaizējam garām, lai mēs nepazaudējam pašu galveno, lai mēs nepazaudējam mūžu, šo pareizo adresi, pa labi aiziet. Halleluja! Mēs Tev slavējam, kungs! Halleluja! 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 Sīdāpēties! Un pasakšām blakus stāvošam. Es esmu Dieva dēls, es esmu Dieva meita. Un es esmu brīnišķīgi radīta. Un tā ir patiesība. Tā ir patiesība. Es esmu brīnišķīgi radīta. Un tā ir patiesība. Var kādam nepatikt, bet es vienalga tas brīšķīgi radīt. Amen. Tagad mums laikam ir jādod vārds. Papriekš mums ir vajadzīgs ziedojums. Un šo visu, šis ir mīlestības apliecinājums, ko mēs rakstījām. Tā ir pirmā. Tas ir pirmais šis augstākais balstis, ko mēs darīsim. Ziedojums ir augstākais balstis, mīlestības balstis. Tā ir mīlestība. Tā nenes smagumu, tas atnesīs labumu mums, jo mūsu Dievs ir labs.